Šogad pozitīvs organizatori parūpējušies ne tikai par dažādām izsmalcinātām baudām ausīm un acīm, bet arī mūsu vēderiem. Ēdināšanas zonā daudz jaunumu un būs arī iespēja saisties kā restorānā. Restorāns festivālā? O jā, bet tas nebūtu nav viss, jo ko īpaši sagatavojas arī Latvijas populārākais šefpavārs Mārtiņš Rītiņš. Šis gads būs īpaši, jo es pirmo reizi es gatavošu tautai kaut ko veselīgu. Šodien un visas trīs dienas es tapšu mūsu latviešu slow food. Es gribu tādu senu tradīciju turpināt, un nekādus burgerus es tur negribu redzēt. Nu, es viņus nebaudīšu, es gribu redzēt kaut ko, kas nāk no mūsu jūras un no mūsu laukiem. Es viņus gribu abi savienot kopā. Tas nozīmē pleksti, tie buti no Baltijas jūras, no Pāveļu ostas, un kartupeļus no Ināra Jansons laukiem no Aizputes. Savienosim abas divas kopā, un mums iznāk Mārtiņa čips un fiš. Šeit ir man rapša eļa, arī mūsu latviešu, un tagad es paņemu medu. Un es taisīšu mīklu. Tad viena ēdam karo medu, un tas medus iedod pišķi tādu saldumu un krāsu. Un galvenais, kas manā mīklā ietiekšā, ko es nedrīkst tirgot, bet es drīkst viņu cept, ir samogo. Jeb ganža. Voilà. Samaisam to kopā. Un jūs domājat, ko nu vēlns viņš tur gatavo? Tiešām sākās. Mārtiņ, bet man liekas, ka tā bija tā atslēga, kas nodrošinās, ka pie tevis būs baigi garā rinda. Low food ir pretēji fast food. Tas nenozīmē, ka ilgi jāgaida, ja ilgi kaut kas gatavojās. Tas slow food nozīmē vietējais, tradicionālais, sezonālais. Un lai zemnieks dabūn savu vērtību, ko viņš ir strādājis. Tas ir, kas ir slow food. Tas nav gara rinda, ja blēna rinda. Tas rindas būs citur kaut kur, ja? Tagad te mani mīkli gatav. Šī zivtiņa, kas te ir ledu, tā ir plekste. Un nekur ir akmens bute. Un tas ir, ko mēs pasniegsim visādīgi Latvijas zivis. Tad plekste būs burta būs, bence būs. Un ja jūs labi uzvedaties, varbūt kāda garna pa kluso zem lecis, es jums arī pasniegu. Eļi sakursusi, un kā saka, the show must go on! Un te dāvis liks kartupeļus, un es to grūtāko, man katreiz iedod to grūtāko darbu darīt. Es to pleksti cepšu. Un skaties, kas par kraukšķi te iznākusi. Un šitas ir čili un tomātiem. Viss, kas te dā to Latvijas. Un paši galvenais citrons. No mana citrona koka. Un voilà. Kas ir vecšajā receptē, ir vakardienas avīze. Un lūdzu, es jums pasniedzu pozitīvas Mārtiņu čipsus un fišu. Vislabāk šis ēdiens garšo no rīta, pa dienu vai vakarā? Kas bija vakar, nav vai šodien, kas ir šodien, nebūs rīts. Vecais Mārtiņš nopūšās vienā kura gada laikā. Šis ir ideāls ēdiens. Iesildies festivālam raidījumā, kas karsts pozitīvus.